Re! Viss ēters ir te! Te ir zodiaka zīmes. Šeit ir zivis, lūk, tur skorpions. Iztēlojos un zīmēju arī mītiskus dzīvniekus. Un, protams, mēnesi cikls. Kaut kur pusmēnesi, kaut kur pilns, dažviet arī trīs mēneši. Tā arī ir tāda interesanta sievietes maģijas zīme. Ženskai maģija, tā skažam. Šajos darbos krāsas ir noslēpušās aiz formām, aiz sievietes ziedu mītisku radību un mākslinieku fantāzijas tēliem. Diāna Arslānova ir viena no pieciem māksliniekiem, kuru kopizstāde šobrīd ir skatāma galerijā muzejuma LV. Vēl Ieva Caruka un Santa Vasiljeva no Latvijas, igauņu mākslinieks Andrus Jonas un kā atslēga izstādēja lietuviešu fotomākslinieka Alvida Šalkauska darbi. Tā kā fotomākslinieka Alvidas Šalkauskas galvenā tēma šajā izstādē ir sievietes tēls, gaisma un tumsa. Tad arī mēs pārējie mākslinieki, kas esam šajā projektā, apspēlējām šo tēmu un stāstījām savu stāstu tālāk, inspirējoties nevis no reālās dzīves, bet no melnbaltā foto pasaules. Te ir grafika, glezniecība, video un skulptūrāli tēlojumi. Igauņu mākslinieks Andrus Jonas izstādē piedalās ar ziedu gleznojumiem, tikai viņam vien zināmā tehnikā. Neviens no šiem augiem dabā nepastāv, un katrs no tiem atgādina savu veidu sāles kristālu. Šo tēmu iztēlojos kā sālīšanu, lai produkti nesabojātos. Un vēl to varētu teikt par cilvēka nevainību, lai tā viņā saglabātos. Man sanāk tāds komplekts. Nosaukums sāls pieskāriens vieno visu piecu mākslinieku kopizstādi. Plānots, ka zem tā izstāde turpinās ceļot vispirms uz Krieviju, tad uz Turciju, aicinot pievienoties citus ārvalstu māksliniekus. Sāls ir ļoti būtisks, ja, ka tā varbūt arī mīlestība. Varbūt asociācijas ar melnbaltā foto tā sievietes tēlu, kur ir kaisli un erotika, jo arī uz ķermeņa mēdz būt kaislas laikā sāls. Daudz asociācijas. Sāls ir ļoti svarīga dzīvē vispār. Sāls pieskārienu muzejuma LV būs skatāmi līdz 26. oktobrim. Jānis Lācis, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.